Primārais jau, ka mēs uzreiz pievēršam uzmanību iedzīvotājs, ka piesakās apsakojam logus, pirms viņš vispār ņem ārā un konstatējam to logu datējumu kā tādu, cik atbilstoši viņš ir ēkas būvperiodam vai arhitektūras stilam. Ja loks ir, piemēram, sākotnējais no būvniecības vai vēsturiskais, tad jau mēs tos kritērijus skatāmies nedaudz savādāk un izvērtējam arī logu tehnisko stāvokli. Ja piemēram, šis logs komplekts ir vienīgais, varbūt ēkā, kurš turpmāk nesīs to stāstu, ka kādreiz logi ir bijuši tādi, un tas ir vienīgais palicis. Tam ir ļoti liela nozīme, lai viņu restaurētu. Ja viņš būs ļoti sliktā stāvoklī, mums jāsagatavo jauns nekādīgi. Logu mēs varam noteikt pēc konstruktīviem mezgliem, metāldaļu aprīkojuma, pēc profilējuma, instrumentu pēdas atstātās ar ēvelēm, vai tas koks ir apstrādāts ar rokas instrumentiem izgatavošanas procesā, stikla biezumi, krāsas apdare. Pēc tā viss izsecinot, var būtībā noteikt, kurš periods ir šim logam un cik viņš ir vēsturisks un kultūrisks vērtība, kāda viņam ir. Kultīgas vecpilsētā ļoti daudz logu komplektu saglabājušies no ēkas sākotnējiem būvperiodiem vai ir vēsturiskiem. Tie ir parastie groplogi tradicionālie ar leņķveida kāšu virām. Un leņķveida kāšu virs arī vizuāli mainās atbilstoši laikam, jo vecāks, jo greznāks, jo jaunāks, jo viss attīstījās rūpnieciski, jau sāk ražot, un tad ir novienkāršots. Šie groplogi ar 3 vērtnēm vai 4 vērtnēm. Vidusstatns un šķērses vidū. Izņemot logu, ir noteikti viņš jāsamarķē. Ja logs visu logu komplekts sastāv no vienas vienības, tad var arī nemarķēt. Jo tad nevar sajaukt vietām, bet ja loga komplekti ir 2, tad noteikti jāmarķē. Kā piemēram mūsu loga akcijā Restaurācijas centrs, ko rīko nāk daudz cilvēku, viņi pirmkārt marķē logu vērtni, kurš no ko loga komplekti ir un arī raksta adresi klāt. Tad, kad nesamarķēs, tad logs laikojot vai liekot atpakaļ, tad nesapratīšu, kurš kur ir bijis. Tad nebūs kaut kur nepasējis vai tā. Būtībā, ja marķē, sev atvieglo darbu nedaudz. Sākumā ir vai nu pats iedzīvotājs izņem, konsultējoties ar mums, labāk būtu, mēs aizējam un apsekojam, vai viņš vispār iespējams restaurē. Ja ir, tad pirmā lieta, vai iedzīvotājs pats ņem ārā, vai nu zvana mums, mēs palīdzam ar izņemšanu, un tad jau nomarķējām uz vietas un pie reiz jau paskatāmies, kāda ir kaut kāda, kā logs ielaikojās loga aplodā, vai nav kaut kādas problēmas jau lielas. Un tad ved šeit šurp un būtībā var sākt darbus pie loga restaurācijas. Pirmais izņemam stiklu, nomarķējam, apskatāmies metāldaļu aprīkojumu. Ja tas ir atslāņojies no koka rāmja, vaļīgs, nenoturīgs, ar koroziju, tad noteikti viņš jādemontē un viņš būs jātīra. Ir metāla detaļas, kuras ir stabili pie virsmas klāt un mitrums nav ticis zem viņām, tad būtībā viņas neņem nost. Tikai virsmu attīra, kas ir virspusē no korozijas vai no krāsas slāņiem. Un tā tikai. Bet to, kad darba procesā mēs apskatām un tad mēs konstatējam ņemt nost vai neņemt nost. Tad, kad metāla detaļas un stikls ir izņemts viss, tad jau mēs ņemam stikla skrāpīt, attīram krāsu. Krāsot dažādām krāsām, linējas krāsām, ar sintētiskām krāsām, alkīdu krāsām. Un šeit arī tad lēmums tiek pieņemts atsevišķi. Ja logs ir krāsots ar alkīdu krāsā, tad vēl var viņu apstrādāt ar linēļu turpināt, bet ja ir sintētiskās krāsas, tad tas noteikti jātīra līdz koksnes pamatvirsmai. Un tad tas jau ir sarežģītāk, tur izmanto celtniecības fēnu vai ķites lampu. Un tad tas ir laikietilpīgāk. Bet, ja tā ir esošā tradicionāla linēļas krāsa, tad tik notiek tas, kas nobirsnos, kas nav noturīgs uz virsmas. Metāla detaļas attīrīt no korozijas ir dažādi, es iesaku mehāniski, var ar slīppapīru ar rokas klucīti slīpēt, var ar fleksi, var ar slīpmašīnu. Viss tas jādara uzmanīgi, un lai nerastos jaunu bojājumu, veco metāldaļu aprīkojumu. Tad var šupierīt, apstrādās vienu mīniju, kas aizsargā no korozijas turpmāk. Tad jau laikojot ir atzīmēts metāla detaļas, kur viņām jābūt, tad viņas naglo virsū ar kaltām naglām vai ar skrūvēm stiprina klāt, parasto šlīts, kā senāk, jeb ar kaparnagliņām. Tas metāla detaļu stiprinājuma veids jāskatās pēc loga būvperiodu un tām raksturīgām iezīmēm, kā tajā laikā tu darīji. Arī ja tās ir stobra virs, tad tās noteikti mīnusiņa, parasto šlicu skrūvi, ja tie leņķveida stūreņi, kāši,
tad tie noteikti ar kaltām naglām vai ar kaparnaglām. Tad, kad zem metāla detaļām liekam ķiti, kam mēs montējam viņus klāt. Tad, kad tas izdarīts, tad stikla gropu apstrādājam ar šellaku. Šellaka uztais barjeru lineļas ķitei, lai koks netika klāt pie lineļas ķites, lai viņš neuzņemtu sevī. Jo lineļas ķitei gatavot no krīta un lineļas. Tad šellaka uztais šo barjeru un tad ilgāk kalpo šī lineļas ķita un ja ilgāk mīkst, tas nozīmē, ka viņi labāk kalpo. Ja nav šīs šellaks, tad ātri paliek krīts pār viņu izbirst. Un tad stiklojam stiklu, zem stikla liekam lineļas ķiti, tad spiežam stiklu iekšā, naglojam ar nagliņām klāt, nagliņu veidi arī dažādi ir un paņēmieni, kā to darīt. Tad velkam noslēdzošo kārtiņu virsmu un tad jāklāt tās dienas 4 līdz 10. Pēc iestiklošanas no 4. līdz 10. dienai tajā posmā tad loks jāsāk krāsot. Jo tās pirmās dienas ķita vēl nav apvilkusies, viņa ļoti mīks, un tad ar otru var ievilkt līnijas iekšā. Un pēc tam, ja viņa nedaudz apvilkusies, un labāk saistās. Nav tas eļļainums tik liels arī, un tad labāk turās tā krāsa uz ķiti. 2 kārtās krāsojam. Tad, kad ir nokrāsots loks 2 kārtās, tad būtībā iedzīvotājs nāk vai darba veicējs, kas veic šo loku restaurāciju, attīra stiklu no krāsas, un tad jau liek atpakaļ logu aplodā, un tad jau viss ir gatavs. Protams, arī uz vietas aplodi jāprotezē citreiz, un šis process jāatkārto uz vietas objektā arī, kur ir esošā aploda. Bet citreiz ir tāda varianta, kad aploda arī izņem ārā jau no mūra ailes demonte. Līstiņus noņemt ir vienkārši. Es iesaku izmantot kaut, kurš nav nepieciešams. Koku apstrādāt, kurš ir tāds nekvalitīvs, lēts kalts, kur šādi var bojāt. Un tad paņemam aiz maliņas, aizķeram un citam nost līstiņus šādi te. Viņus var laust kopā, jo viņas nebūs vajadzīgas vairāk. Galvenais, lai ņemot stiklu ārā šajā kantītē, nevajag izveidot jauns bojājums, jo tad, kad velk to ķiti, tad tā lāpstiņa iesēžās šitajā kantē. Ja viņa nav līdzena, tad arī negluds ķitējums sanāk. Tad tas jādara tā uzmanīgi. Ir vēl logi, kuriem ir saglabājusies vecā ķite. Un šo ķitu var dabūt ļoti labi ar ķites lampu. Pasildot, ķite paliek mīksta. Nav nekas sarežģīts. Viss jādara lēnām. Tad, kad līstiņas noņemts, tad mēs ņemam lāpstiņu un raujam nagliņas ārā velkam. Lāpstiņu mēs liekam tāpēc, lai šādi, ja mēs darīsim, mēs ņemsim viņu ārā, iespiedīsim šeit, uztaisīsim defektu. Vēlāk būs ar ķitu grūti novilktais un ieliekam šo te starpā, lai neiespiest. Apējam riņķī, pārbaudām, vai nav vēl kaut kur nagliņas. Tad, kad nagliņas izņemts un līsts demontēts, tad ir laiks izņemt stiklu. Un tad mēs tagad varam pastīties jau uzreiz piekoriģēt esošo stiklu. Un tad mēs jau varam konstatēt, kad viņš jau ir par mazu, jau piegriezts. Šeit ir pārāk liela šķirba. Ķiti, kad stiklo pēc iespējas, precīzāk vajag to stiklu piegriezt pēc rūša izmēra. Šī 2 mm stikls, mēs viņu varam izmantot citās mazākās rūtīs. Tad, kad stikls izņemts un iekšpusē, piemēram, metāla detaļas nevajag ņemt nost. Logu pārkrāsotam ūdenī krāsu. Šis krāsojums būtu jātīra nost pilnībā šim te logam. Bet ārpus mēs paņemam šādu te skrāpīti, cīkliņš, uzasinam un šādi te. Tas, kas nāk, nost nāk. Attīrīšanu veicam koks uz šķiedras virzienā. Šķērsām nē, jo tad izrauj koks nē. Šķiedru, un tas jau ir bojājums. Cīkliņi ir visdažādākie, ar profilu jau izveidot nopērkam veikalā un dažādiem asmeņiem. Mēs izmantojam šādas. Mēs pat gatavojam paši, nopērkam šo asmeni tikai un roku to paši uztaisām un tā. Vēl attīrīšana, krāslāņa attīrīšana veikta arī ar
ar stiklu. Ērtāk un drošāk ir ar cīkliņu, ar skrāpīti. Tīram arī stikla gropi, iztīram. Abas malas. Šādi te apējam visu cauriņķi, iztīram rūpīgi. Tad, kā krāsas slāņi attīrīt tie, kas nāk nost, tad ar cīkliņojot kaut kur vietām ir šķiedra uzrauta no asins, un tad parasti ar roku vienkārši tā prātīgi pārējām pārā ar ļoti vieglu roku. Daudz nespiežot. Maliņas paņemam, kantes. Profilaks pēc vienkārši pārlaižam pāri, kas mošpapīri. Tāpat arī stikla gropi un kantīti. Slīpējam arī smušas koksnes šķiedras virzienā. Šādi šķērsām nē, jo tad ievelk svītras dziļas un tās ir jāslīpē ārā. Viss koksnes šķiedras virzienā darām. Tad, kad tas viss ir noslīpēts, tad mēs būtībā logu esam sagatavojuši uz gruntēšanu. Pirms gruntēšanas noteikti vajag logu rāmim zaru vietas, kur ir tās noteikti apstrādāt ar šellaku. Vēl rezultātā būs kvalitīvāks krāsojums un nebūs pleķainums krāsojumā šajā vietā. Jo zars uzņem savādāk lineļu gruntējot un radiālais un tangenciālais, kur nav zāra, tie tad uzņem savādāk. Gruntēšanas tehnika ar lineļu ir rīvēt kokā eļļu ar apaļveidu kustībā un beigās nolīdzinot šķiedras virzienā. Šajā gadījumā šai otei gali ir ļoti mīksti, un ja jūs gruntēsiet, jūs neierīvēsiet kokā. Otrais, jūs nevarat sekot līdzi, cik daudz paliek eļļa uz koka rāmja. Kaut kur varbūt vairāk uzlikts, kaut kur mazāk, un jūs nejūtat to, cik daudz jūs viņu ierīvējat. Tāpēc vajag būt cietiem sariem. Vienmēr šeit nots, tad būtībā puses no sara garuma ir tikai jāapgriež. Šī ir lineļas pernica, dabīgi, augsti spiestā. Lineļu var karsēt, uzsildīt no 40 līdz 60 grādiem, var arī nekarsēt. Šeit ir lineļas pernica, klāt pieaugts apmēram 50% terpentīns. Katrā nākošanas gruntēšanas kārtā var terpentīna vien mazāk likt klāt. Pēdējā gruntēšanas kārtā apmēram 20 līdz 25%. Tad ņemam otu un šādi te gruntējam. Terpentīns palīdz lineļai ātrāk nožūt un dziļāk iesukties kokā. Visas plaisiņas ar lineļu kārtīgi piesūcinām. Šeit jau mēs varam redzēt, es tikko nogruntēju un koks jau ir uzņēmis sevī. Gruntējam arī stikla gropi, stikls iekšā. Logu restaurācijas gaitā iekšpusē arī notīrīt krāsa, tās koku daļas arī noteikti ir jāgruntē. Ja iet runa, kad notiek gruntēšana arī uz vietas objektā, aplodes, kur ir, tad gruntēšanu nevajag veikt mitrā laikā, tieši saules staros. Vislabāk to veikt vakarā, kad saule ir aizgājusi no fasādes tikko, un tad var sākt gruntēt. Tad koks vēl ir karsts un nespīd vairāk saule virs. Un gruntēšanu var veikt, ja kokā nav ieteicams mitrums ne vairāk par 12%. Kokā. Un šeit jau mēs varam redzēt, ka kokam vajadzētu šo lineļu, šo gruntēšanu. Pārsvarā pirmo reizi nogruntējot logu nav nepieciešams viņu noslaucīt. Bet ir vietām, kur tāpat vajag pārēt pāri un pastīties. Lineļas krāsa saistās ar alkīta krāsu. Tad, kur alkīta krāsa pietiek, lai tā lineļas krāsa kā tāda sasaistītos, tad tur pietiek vienreiz gruntēt. Bet noteikti vajag 3 reizes. Kad loks ir nogruntēts, tad ir jāgaida 2 stundas. Pēc 2 stundām mēs ņemam kokvilnas lupatiņu vai līna lupatiņu un slaukam nost, kas nav iesūcies, arī rīvējot. Šādi te mēs noslaukam, kas nav iesūcies, pārējām pāri. Arī ar rīvēšanas metodi rīvējam. Un kas ir ļoti būtiski, pēc slaucīšanas lupatiņu noteikti vajag ūdens traukā iemest, jeb sadedzināt. Jo viņu oksidēšanās procesā, ja salocīt, tad viņi var pašaizdegties.
Un tagad ļaujam, lai viņi 3 dienas pati žūst. Ar rokām ejot pa virsi, mēs mazliet jūtam, kad ir virspusītē tā matēta, bet savā struktūrā viņi tā nožūst 3 diennakts laikā. Pēc 3 dienām mēs šo procesu atkārtojam. Tad, kad loks ir pietiekami un sagruntēts, ne par daudz, ne par maz, gruntēšanas procesā var veikt metāla detaļu restaurāciju. Un šis konkrētais loks ir no Kuldīgas vecpilsētas, datējams 19. gadsimta beigas. Un šādas metāla detaļas ir raksturīgas uz šo būvperiodu. Tad pārsvarā metāla detaļas uzsākot viņa restaurāciju pārsvarā šādas. Daudzas reizes pārkrāsotas, daudziem krāsas slāņiem. Šeit mēs redzam, ka zem metāla detaļām ticis mitrums un metāla stūrens ir sācis korodēt. Ir daudz un dažādas metodas, kā attīrīt. Es turos pie prakses mehāniski ar mašīnām attīrot. Vēl var darīt tā, ka šo te iemet ugunskurā. Jāvēro, kad veidojās krāsa, atslāņojas no šīs stūreņa, tad izņem viņu ārā. Momentā, kamēr viņš vēl karsts ir, attīrā ar mīksto sarbirsti, metālu šo krāsojumu nost, un pēc tam jau smilšpapīru ar roku gan var slīpēt to rūsu koroziju ārā, gan ar fleksi, gan ar slīpmašīnu. Un senāk metāla detaļas darvoja, un bagātīgi, kas var atļauties, tie arī alvoja. Mūsdienās tagad mēs apstrādājam metāla detaļas ar svinu mīniju. Vēl, ja metāla detaļa ir alvota, tad būtībā tas krāsa attīrīšana jāveic skrupulozi, un tas ir ļoti laikietilpīgs darbs, lai nesabojātu šo alvojumu vēsturisko, lai viņi saglabātu. Un tas tā kā nākošām paudzēm. Šo te metāla detaļu es tīrīju ar fleksi, kurai uzlikta smuša pie ripa mīksta. Šāds izskatās metāla daļu aprīkojums pēc attīrīšanas. Un pēc tam metāla detaļas tiek apstrādātas ar svinu mīniju. Svinu mīniju atjauc ar linējas pernīcu un terpentīnu. Konsistence apmēram kā krējumam, un tad krāso viņu pār. Kad ir uzjaukts svinu mīnijas un gatavs krāsošanai, tad viņš ir indīgs, neēst. Viņš nosēžās ķermenī un būtībā ķermenis viņu ārā neizved. Viņš paliek ķermenī. Tā kā ļoti lēnām, lai nav pa daudz. Tā eļļa lēnām jāliek klāt notas. Pārsvarā es šādi daru. Uzjaukt svinu mīnijas stūreņa apdarei, metāla daļu apstrādē, viņš jāizlieto uzreiz. Viņš ātri sabiezē. Nākušā dienā būtībā viņš ir tādos kunkuļos savēlēs. Ik pa laikam jāapmaisa, kad krāso metāla detaļas ar šo, jo svins ir smags, viņš ātri nosēžās. Konsistencei jābūt kā krējumam. Izslaukam otu, lai ota ir sausa, un krāsojam šādi te. Apstrādājam ar svinu mīniju. Pietiek ar vienu kārtu, vienu krāsojumu kārtu. Neļauj mitrumam piekļūt pie metāla detaļas, aizsargā ilglaicīgi no korodēšanas. Ieteikt darīt cimdos to. To izlīdzinam, neveidojās sabiezējumu otrā pusē. Tad, kad ota ir sausa no svinu mīnija, tad pārējām šitā pār to mēs krasojam. Šādi ir apstrādāta metāla detaļa ar svinu mīniju. Pēc dienas, mēram, diennakts laikā viņa ir nožuvusi. Tālāk, ka metāla detaļas ir apstrādāta un pārklāts ar pretkorozijas materiālu svinu mīniju, abas puses vai viena puse, un tā ir nožuvusi, tad ir laiks montēt metāla daļu aprīkojumu, naglot pie vērtnes. Montāžas tips vai veids ir atkarīgs no loga būvperioda. Šādi te kaltie stūreņi, kas tiek montēti klāt ar nagloti klāt ar kaltām naglām, jeb var, kā mēs to darām, ar kaparnagliņām. Naglojam. Kaparnagliņas nerūsē. Pēc pienaglošanas, ja tā ir kaltā nagla, tad ar svinu mīniju arī viņa ir jāapstrādā. Pirms stūreņa stiprināšanas uz loga rāmi noteikti vajag apstrādāt
zem metāldaļu aprīkojuma šiem stūreņiem palikt apakšā lineļas ķiti. Lineļas ķiti liek tādēļ, lai gaitā zem stūreņiem netiktu apakšā mitrums. Tāpēc mēs šādi te gar malām uzliekam ķiti. Labāk ir darīt pirms montēšanas šādi te aplikt apkārt ar malām ķiti. Var arī to darīt, kad stūrenis ir pienaglots. Ja mēs redzam, ka mums vecās nagla vietas ir aiztapotas, tas nozīmē, ka mēs varam likt turpat. Piespiežam kārtīgi. Šādi te. Tad parasti stūreni sākam naglot galos klāt, lai mēs jau šo piedzinot pareizā pozīcijā. Mēs varam vēl koriģēt šo galu. Pēc tam, kad stūrenis ir pienaglots, paņemam špakte lāpstiņu šauro. Novelkam nost apkārt to lieko ķiti, noņemam nost. Šāds izskatās pareizi montēts stūrenis. Pirms stiklošanas loga gropa ir jāapstrādā ar šellaku. To arī var apstrādāt no veikalā nopērkamu oksolaku vai zarlaku. Gropa tiek apstrādāta tādēļ, lai kavētu saistvielas lineļas pernītes no ķitas iesūkšanos kokā. Lineļas ķitai jābūt mīkstai ļoti ilgi jākalp. Ja viņi ātri paliek ciet, tad ātri paliek pārkrīts tikai un ķiti izbirst ārā. Tad šita būtībā šellaka mēs panākam tādu kā lineļas ķitas tepes stikla ropē iestrādi no koka rāmi, tādu kā barjeru. Pēc pusstundas var stiklot iekšā stiklu, tad tā šellaka ir nožūsi. Mēs tagad paņemam 2 mm stiklu. Šis ir no atgūstamā materiāla, otrreizēji izmantojam. Un viņš būs nedaudz jāpiegriež. Paskatāmies leņķus. Un tā, šādi te. Tad mēs redzam, ka mums viena mala ir jānogriež, tad mēs ar flowmasteru atzīmējam līnijas, kur ir stikla gropa. Stikla grešanai mēs izmantojam šādu te stikla grežamo. Šajā te kārtā ir iepildīta minerāla eļļa. Un stikls ir pēc rūtas izmēra piegriezts. Vienmēr, kas ir jāatcerās, pirms liek zem stikla ķiti, izņemot stiklu, noteikti viņu nolikt blakus tādā pašā pozīcijā. Viņš pēc tam nevajag sagriezt, jo parasti nav pareizi ģeometrija vecam logam. Viņš nav 90 grādos, minimāli kaut kur staigā izmēra, un tāpēc apgriežot otrā, liekot atpakaļ, jums varbūt nepasēs viņš vairāk. Logu iestiklojam, izmantojot lineļas ķiti. Lineļas ķiti sastāv no lineļas pernītes un krīta. Pirms ieklāšanas gropē mēs viņu kārtīgi izmaisam, tā nedaudz šādi te ieklājam iekšā pa perimetru stikla gropa, rūtī. Iesaku likt gropes platums, kāds ir, ne vairāk. Šo procesu var atkārtot vairākas reizes, jo ķita ilgi cietē. Nav tā, ka, ja nesenāk, ja pa daudz kaut ko uzliek, var noņemt nost, ieklāt pa jaunu, lai nepalikt daudz uz stikla šie te lineļas ķites pirkstu nospiedumi, kā arī ļoti ķitaina roka vai pirksti, ņemot stiklu, vai kas gadi viņš var izšļukt no pirkstiem un tā. Bet tad noslaukam, un tad mēs ņemam pozīcijā iekšā. Pārbaudām, vai visas malas iet iekšā, un tad tā vibrinām tā ar vibrāciju. Tas jādara ļoti prātīgi. Spiešana ir atkarīga no stikla biezuma. Jo plānāks stikls, jo tas jādara prātīgāk. Uzspiežam un pieturam. Tā arī var likt iekšā. Uzspiežam un pieturam. Spiežot stiklu iekšā, tā, kad stiklam 2 punktos ir jāpiedurās tieši gropai pie virsmas. Bet tā apkārt pa perimetru vietām var palikt apmēram milimetra. Apakšā ķita palikt apmēram 1 milimetra biezumā. Tad, kad vairāk nespiežās iekšā, tad mēs jūtam,
Šeit stikls ir jau pie gropes. Mēs ņemam špakti lāpstiņu šauro un lieko, kas ir virspusē palicis. Mēs noņemam nost. Var kniept nagliņām galvas nost un naglot stiprināt ar naglām. Naglojot ar nagliņām, stiklu klāt stiprinot. Obligāti liekam papīrīt, to mēs darām tādēļ, kad nagla, kad tiek dzīta loga rāmī, āmurs ir jāslidina pa stikla virsmu. Lai nesaskrāpētu šo stiklu, mēs liekam papīrīt. Un tad apmēram 10 centimetrus no rūtas stūra mēs dzenam nagliņu. Nagliņai jāpaliek pāri pa stiklu apmēram 1,5 mm. Nagliņa būtībā stikla noturība rūtī strādā uz to brīdi, kamēr tā ķita ir mīksta. Uz rūtas lielumu ir apmēram 45 cm x 45 cm, tad katrā šajā malā pietiek ar 2 naglām. Ja šis spraislis nebūtu mums un būtu šāds te stikla laukums, tad šeit jau vajadzētu 1, 2, 3, 4 jau šo. Būtībā uz 50 cm, nu tā, 2 nagliņas. Šeit, kur spraislis, tur mēs kniebjam vēl īsākas nagliņas, lai viņi neiziet cauri un nesaboja otrā pusē stiklu. Tad, kad šādi stikls ir nofiksēts ar naglām, tad mēs griežam otru pusi. Un tas, kas ir zem stikla izspiedies otrā pusē ārā, to mēs paņemam, notīram šādi te nost. Kad velk otrā pusē nosēzušo kārtiņu ķitei, tad velkot parasti vēl nedaudz ķita izspiežās šajā pusē. Tas jāatkārto otrais arī būs. Tad, kad ķitē stiklu iekšā, tad vienlaicīgi pie reizes var paņemt un aiztaisīt kaut kādu šeit plaisiņas ciet. Ar pirksti ierīvēt iekšā šķirbā, kur ir konstruktīvais mezglos, kur ir. Ja plaisā nav ķita ielikt, tad tur ir iekšā, kur tiek ūdens, un ar laiku tā sāk trupēt. Nevajag izmantot mūsdienīgi galvnieku špaktalu, kuras nav elastīgas, ir trauslas. Ātri žulstoši pie koka rukuma vai deformēšanās šīs špaktelē ir trausls un pārlūst, un tajās vietās tiek iekšā mitrums. Bet linējas ķita ir elastīga, ilgi notur savu mīkstumu un neļauj mitrumam iet iekšā pa plaisām. Iesaku stiklot ar linējas ķiti, nevis stikla līstiņām. Ja ar stikla līstiņu ir stikls piefiksēts rūtī, tad koks laika gaitā rūk saulē un šeit aiz koka līstiņas lietas gadījumā, ja tiek uz stikla mitrums, viņš tiek lejā pa stikla, aiztek garām aiz koka līstiņas, un tāpēc vienmēr ir šīs te daļas notrupējušas, kur ir ūdenim tekšanas virzienu uz leju. Tajās vietās viņš visur aizķerās, kur ir koka līstis tiek garām un pūdē. Krāsojot logu, mēs linējas ķiti arī krāsojam uz stiklu vēl milimetru, lai papildus aizsargāt, lai ūdens nenokļūst aiz ķiti. Un ir skaņas izolācija lielā. Šeit mēs varam likt vairāk. Šeit mēs ķiti liekam, klājam virsū pāri šeit, ko mēs redzam apakšā zem stikla šo te stikla gropes platumu. Ķitas ieklāšanas paņēmieni dažādi. Es daru šādi, kad ieklāju ķiti pa perimetru un ņemu špaktelāpstiņu un šādi te uzspiež un novelk. Lai kārtīgi ķita iespiežās, lai nepaliek pie stikla kaut gaismas burbuļi. Tās vietas pie stikla un dziļākais stikla gropē tajā malā kārtīgi ir aizpilnīts. Šādi te apiet riņķī. Pievelkam nedaudz stūrīšus precīzāk. Nedaudz. No pirkstu varam pārvēl. Stūrīšiem vajadzētu izskatīties šādi te asiem. Robustiem asiem. Nevajag būt apaļiem. Pārvelkt var vairākas reizes, kamēr sasniedz šos te 1,5–2 mm, ko mēs redzam cauri stiklam. Galvenais, lai nav par daudz pāri. Gala rezultātā izstiklotai rūtī ar linējas ķiti jāizskatās šādi. Krāsot mēs logu varam
Pēc iestiklošanas ar ķiti no 4. līdz 10. dienai jāuzsāk šī krāsošana. Jo tad ķiti ir apvilkusies, nav mīksta vairāk, ar rotu nevar ievilkt, ar rotas sariem nevar ievilkt līnijas, un nav tik daudz eļas, vairāk un labāk saistās šī linējas krāsa. Ķītas krāsošanai es izmantoju šādu te šauru rotiņu, un logu rāmu krāsošanai es izmantoju šo te plato rotu. Un tad izmantoju lineļas krāsa. Ik pa laikam lineļas krāsu vajag apmaisīt, lai pigmenti nenosēžās un lai būtu sadzoši. Logu noteikti lineļas krāsu 2 kārtās jākrāso. 1 kārta nevar nosegt un nokrāsot. Krāsojot ķiti, krāsu laižam kaut kādus 2 mm arī uz stikla. Pēc tam pietīrīs to krāsu uz stikla, kas ir. To dara tādēļ, lai mitums nenokļūtu zem ķites un tā kā dubulta aizsardzība. Jāvēro līdzi, lai nav krāsa sabiezējuma pa daudz vietām kaut kur. Un otro kārtu krāsojam pēc 3 dienām, kad krāsa apžujas. Tad ņemam platāku rotu un krāsojam. Kā redzam, pirmā kārta nenosedz tik labi. Un par koksnes šķiedras virzienu būtībā, kad detaļa ir nokrāsot, tad paņemam vienkārši nolīdzinām koksnes šķiedras virzienā. Šādi ne. Šādi. Un to arī skatāmies konstrukcijas daļās, kā iet. Ja šeit nevajag tā līdzināt pāri, bet šādā nobeigt. Krāsojam arī malu. Logu krāsojot, ārējā krāsa toni ir jākrāso apakšpus un augšpus logu rāmim un vidusdaļa mala. Šī sānos, kas nāk pie aplodes malā, to jākrāso interjeru tonī. Piemēram, ja logu iekšpus ir balta, tad šī te balta arī. Tad, kad atverot logu vaļā, tu redz balto maliņu. Nevis tev aplode, piemēram, balta no iekšpus interjeru, kad tu no dzīvokļa skaties, un logu rāmas tā maliņa arī balta, ir logu vērtnē, tad nav pa vidu viens cits tons nav. Pārēt pāri, pastīties kaut kur pie metāla detaļām. Stūros parasti kaut kur sakarējās krāsa, sabiezējumi. Tad to vajag izlīdzināt, jo tad, kad žūs, būs pārāk biezs un uzmetīs plēvu, un tad tā krāsa nebūs tik noturīga. Metāla detaļas arī mēs varam ņemt un krāsot ar šo plāno šauru rotiņu. Visur tiek klāt. Krāsojot tā kā vienkārši tā nekrāsojam, bet ir īvējam iekšā kokā to krāsu. Beigās paņemam, nolīdzinam koksnes šķiedras virzienā. Pirmais krāsas slānis nav sadzošs, otrā kārtā pilnībā nosedz koksni. Pirmai krāsas kārtē vajag piejaukt klāt terpentīnu, apmēram 10%. Un otrai kārtai atkal linējas pernīts klāt 10% pie krāsas, lai viņi būtu treknāk un ilgi. Terpentīns ļauj krāsai ātrāk nožūt. Ja pa daudz ir klāt krāsai terpentīns, tad viņa ir liesa krāsa pat pa sevi. Un ja ir pa daudz eļu klāt, viņa pa daudz trekna. Tad, kad krāsošanas darbi ir pabeigti, tad otiņas noteikti uzreiz paņemam, ielējam terpentīnu un izmazgājam terpentīnā un izslaukam lupatiņā un noliekam. Tad, kad logs ir 2 reizes nokrāsots un krāsojums ir nožūs, tad ir laiks notīrīt stiklu, uz kuru tikus krāsa. Un tīrot stiklu mēs no šīs te ķitas malas stūrīšu vēl milimetru apmēram atstājam uz stiklu, lai viņi būtu tā kā papildus nodrošināti. Būtībā restaurēts logs gatavs, iestiklots, krāsa uz stikla attīrīt. Šis logs, ja ir saules pusē, dienvidu pusē logs, tad plus mīnus 15 gadu apmēram varbūt. Ir tā, ka pēc 5 gadiem var vienkārši paņemt eļļainu lupatiņu un pārslaucīt tos logus. To ir koku rāmu, lai tas pigments dabūtu to treknumu atpakaļ.
Un tā tad iespējams, ka kalpus ilgāk. Bet tur, kur ziemas pusē, tur ilgāk stāv no saules. 25 gadi apmēram.